Re, viss ēters ir te! Konflikts starp Latvijas onkoloģijas centra ārstu kolektīvu un Rīgas Austrumu slimnīcas vadību samilzis vēl vairāk. Panorāmā jau stāstījām, ka gada nogalē darba attiecības uzteica divi augsti kvalificēti ķirurģijas speciālisti, un tagad darbu pamest draud arī citi stacionāri ārsti. Šodien ārstu kolektīvs izplatīja atklāto vēstuli premjeram, veselības ministrei un citām organizācijām, iebilstot pret iecerēto struktūru vienības reorganizāciju, kas viņu ieskatā nelabvēlīgi ietekmēs pacientus. Stāsta Vita Anstrate. 2. janvārī Rīgas Austrumu slimnīcas valdes pieņemtais lēmums par onkoloģijas centra reorganizāciju, kas paredz struktūrālas izmaiņas onkoķirurģijas klīnikā, piešķīlis uguni samilzušajam strīdam starp ārstiem un slimnīcas valdi. Šodien ministru prezidentam, veselības ministrei, slimnīcas valdei un nevalstiskajām organizācijām ārstu vārdā nosūtīta atklātā vēstule par onkoloģijas centra saglabāšanu. Mēs nesaprotam, kāpēc ir jāizjauc tas, kas valstī principā funkcionē vislabāk. Mēs gaidām kaut kādu reakciju no ministrijas, no ministru kabineta. Jā, varbūt. Jo es uzskatu, ka šī problēma nav vairs tikai slimnīcas problēma. Lietas, par ko ārsti ir neapmierināti, ir daudz. Runa ir par algām, vadības attieksmi pret viņiem, nākotnes attīstības plāniem un vēl. Taču konkrēto vēstuli izplatīt pamudinājis tieši šīs nedēļas valdes lēmums, kas paredz, ka galvas un kakla ķirurģijas nodaļa, kuras divi speciālisti gada nogalē izlēma darbu pamest, būs ārstniecības direktora pakļautībā. Nevis onkoķirurģijas klīnikā, ko vada dakteris Sīviņš kā līdz šim. Man rokās ir lapas ar to ārstu parakstiem, kas pauduši savu atbalstu atklātajai vēstulē. Un mēs varam redzēt, ka tādi ir gana daudz un dažādu specialitāšu pārstāvji. Viņu vidū ķirurgi, onkologi, radiologi un vēl citi. Kopā līdz pulksten diviem pēcpusdienā savu parakstu šīm lapām uzlikuši 57 speciālisti. Tāpēc vairāku ārstu teiktā esot vairāk nekā puse no kolektīva. Un runa vairs neesot par vienu nodaļu, bet visiem kopā. Mūs nevar sašķelt un ķirurgus ielikt kaut kur vienā vietā, ja visi pārējie paliek citur, mēs zaudējam kvalitāti. Mēs strādājam komandā. Neviens no mums nav spēlētājs viens pats. Slimnīcas valdes priekšsēdis saka, ka veids, kā slimnīca veido savu struktūru un organizē tās darbu, esot slimnīcas iekšēja darīšana. Viņa prāt šādas izmaiņas, pakļaujot konkrēto nodaļu tiešā vadītāja padotībām, ļaus ātrāk risināt domstarpības. Faktiski, saīsinot šo te hierarhisko saiti, ja pa vidu ir vēl kāda vadītāja, tā ir tikai normālā menedžmenta rīcība, līdz ko šīs te visas problēmas ar personālu tiks atrisināts, acīm redzot, mēs atkal izdosim rīkojumu pretējā virzienā, kad attiecīgā nodaļa tiks iekļaut atpakaļ iepriekšējā klīnikā. Paeglīšu kungs, nu jau aizjošais priekšsēdētājs, tad minēja, ka tā ir normāla prakse, ka tādā veidā tiek saīsināta hierarhija un pārvaldība. Ja? Nu, ar struktūru vienībām, kas ir problemātiskās, nu, tad varbūt vadoties pēc šīs pašas prakses, mēs arī tā kā aicinātu pārskatīt visu veselības ministriju un saīsināt šo pārvaldību un varbūt tās atšķelt no rākus arī Latvijas onkoloģijas centru. Tiesa šodien Paeglīdis slimnīcas valdes priekšsēža amatā aizvadīja pēdējo darba dienu, un tālāku kompromisu meklēšana nebūs viņa pārziņā. Vita Anstrate, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.